sveiciens Evijai dzimšanas dienā. Lūdzu, mēs tūlīt izmēģināsim, tad filmēsim. Tā ir Kristīna, jā? Kristīna vēlreiz pamāja roku visiem. Krīti, vienmēr krīti, bez apstājas krīti, bet ļoti labu cilvēku apskāvienos. Ja Evija būtu supervaronis, kas viņa būtu? Evija jau ir supervaronis. Sveika, Evija! Mēs ar Opīti tevi sveicam. Evucīt, gribēju tātad lasīt apsveikumu, jā? Bet iedomājies, laikam, mums ir telepātisks spējas, jo rekur 7:46 un redzam, šeit ir uz 7:46, tu man tikko esi zvanījusi, jā? Tā kā tu noklausies. Nekas nav tā kā agrāk, nekas nav tā kā bija. Tas stāsts Evucīt gan mums iznāk sens. Pavisam liekas, ka vakar atnāca mājās no slimnīcas, atveda tādu mazu pumpulīti, līdzīgi kā šis rožu pumpuriņš. Un tu jau man tādu pagātu piedzīvi. Paskaties, tev bija mamma, tētis, 2 omes, 2 opi, mans brālis un tēta māsa, kas vēlāk kļuva par taviem krustvecākiem. Tātad mēs tev visi mīlējām, lolojām, un tu augi mums visiem par prieku. Un šobrīd es izaugus lūdzu par šādu skaistu rodzi. Es tiešām lepojos par tevi. Man patīk, kā tu nodarbojies, kā tu vedi savu dzīvesveidu. Un gribu tev novēlēt, lai tev nekad neizsīks dzīves prieks, ar kādu tu dzīvo, lai neizsīks tava enerģija, ar kādu tu strādā, lai neizsīks tava mīlestība, ar kādu tu audzini savu dēliņu. Un lai tev vienmēr acīs ir prieks, uz lūpām smaids, un sirdī, lai ir saule. Daudz laimes tev dzimšanas dienā. Urrā! Sveiki! Nu, ko lai saka? Esi mīlīga, jautra un dzīvespriecīga kā līdz šim. Audzinā savu dēliņu un mīli viņu. Un esi savā ziņā arī cīnītāji. Kā dzejnieku vārdiem teikts, ja ir grūti, vajag spēt, stiprai būt, uzvarēt. Sveicam tevi apaļajā un skaistajā jubilejā. Mēs ar Opīti novēlam tev Sibīrijas veselību, čigānu jautrību, franču seksu un Eiropas naudu. Un ja tev šitās 4 lietas būs, tad tu būsi laimīga visu mūžu. Lai dzīvo sveiks, lai dzīvo sveiks. Es no savas puses Evijai novēlu, lai viņa paliek tikpat atraktīva, tikpat ekstraverta cilvēka, tikpat ar sirdi un dvēseli atdoties kaut kādām lietām, kaut kādiem pasākumiem un tam līdzīgi. Un lai viņa arī sasniedz savu dzīves mērķi, būt 3 bērnu māmiņa. Nu jā, vai ne? Kāpēc ne? Jā. Es neatceros, kas tur bija par to supervaronu. Ātru runātāju, viņi visu līdz nāvei var norunāt. Tieši tā. Runā, bet ļoti labi. Es saku. Ja ir supervaronis, tikai supervaronis pēc tīņu tusiņiem nākošā rītā var mazgāt grīdas, kamēr pārējie. Tu esi visu varoņu varone un arī jebkura titulētākā sieviete. Lai cik Čau. Kas jāsaka? Saki čau. Čau. Nu, lūk, Evuci. Gribēju teikt, ka man šausmīgs prieks, ka savā laikā es tevi iepazinu un redzot bildes draugos un dzirdot stāstus par tevi. Es saprotu, ka tevī palikusi tā nenormāla dzirkstele kopš bērnības, nenormāli pozitīvs smaids. Un tu savā dzīvē ienes tādu jautrību un daudziem cilvēkiem tiešām ļoti daudz ko nozīmi un padara viņu dzīvi daudz labāku. Un līdz ar to es gribētu novēlēt, lai arī turpmāk, vēl tikpat daudz gadu, tu visiem dāvinātu prieku, smaidu un lai arī tavi bērni būtu tikpat talantīgi kā tu. Bučas! Un te Evijai
Es dāvināšu šitā tādu grāmatu. Jā. Sapņu roze. Skaistajā jubilejā no manis, jā. Viņai šī te grāmatiņa, jā. Tāda, lai skatās, jā. Visādiem tur tādiem tur te. Tā, lai viņas gadi staro gaismu citu cilvēku dzīvē un lai nekas nepaliek tumsā. Un tad vēl te tādas rindas es atradu, ka mūsu ceļš vispār, jebkura cilvēka ceļš, nav nekāda maigā pļava. Ja? Tas ir kā kalnu taka akmeņaini. Es pat braucu vienmēr ekskursijās, un kad jāskatās uz kājiem, lai kaut kur kāja neizplūst, arī cilvēkiem dzīve ir kā akmeņaini taka. Te ir labi, te ir slikti atkal. Un kas nosēta gandrīz ar akmeņiem. Vienmēr kāds akmens mums trāpās. Tā ir. Tā, bet vienalga tā taka ved uz priekšu, uz augšu un pretīm saulei. Un lai viņai arī ved tā taka pretīm saulei, un lai viņai labi veicās viss. Sapņu rozi, lai viņa vienmēr sapņo par skaistām puķiem, par rozēm, lai viņai tiešām veicās. Un te, lai to aizklīgo dzejo, lasa pati. Labi. Evija pēc 20 gadiem būs supermāma. Viņa grib vēl 2 bērnus. Man tā liekas, ka viņa būs mīloša 3 bērnu māmiņa. Ko Evija darīs pēc 20 gadiem? Pēc 20 gadiem Evija gatavosies vai kārtēji 18 gadu jubilēju. Kronēsies par karalieni. Man to 3. Tev pat tikai 3, protams, bet Evija jau 30. Evija pēc 20 gadiem, es nevarētu iedomāties viņu savādāk, kā tieši tādu pašu kā tagad. Laika zops viņu noteikti neskars nekādā ziņā. Tā kā Ermīnam būs kādi 25, Evija, tu varētu būt mīļa un jauka omīte. Kad tu būsi VC4 direktore. Kundzīt, pagaidiet, lūdzu. Jā, lūdzu. Jūs pazīstat Eviju, sakiet? Protams, kad jā. Jā? Klausieties. Sakiet, lūdzu, kā jums liekas, kāda viņa būs pēc 20 gadiem? Evija pēc 20 gadiem? Jā. Droši vien, ka mazbērniņš būs jauklē. Aha, skaidrs, labi. Labi, paldies. Lai visu labu. Manu mīļo rozā bumbulīti, vismīļāko no visiem rozā bumbulīšiem. Es un Stas mīļi sveicam tev dzimšanas dienā. Novēlam tev veiksmi, jo ar veiksmi komplektā nāks arī vispārējais. Bučus un priekā. Labvakar visiem! Sveicināti! Vai tu Eviju redzi? Nē. Evija, kur tu mums esi pazudusi? Tici zvaigznēm debes tālē, kas virs tavas galvas mirdz. Tici nākotnei un dzīvei, tici tam, ko saka sirds. Evija, piedod, nekas nesanāk. Vējš liels. Nu tad daudz laimes tev dzimšanas dienā. Atā! Mozzarella siers ar tomātiņiem un baziliku un eļļiņu uzliet virsū, ko viņi parasti taisa. Vīns garšo noteikti, tas ir toši, bet paēdienu. Cik man ir zināms, viņi dievina ķiplokus. Augsts minerālu ūdens svētdienas rītā pēc karstas sestdienas naktas tusiņa. Meiteņu tusiņi, kas mums ir bijuši, nekad nav bijuši bez mazajiem marinātajiem puķīšiem. Mēs apēdam vismaz 3 bļodas ar viņiem. Anī, kā tu domā, Evijai šokolādi garšo? Jā. A tev? Man arī. Tev arī garšo, jā? Man jau ka vīns, ir teiši sarkanvīns. Es domāju, ka labs vīns un jautra kompānija. Meklējam cilvēku. Načo. Kundzīt, es atvainojos. Vai pagaidi. Es atvainojos. Es atvainojos. Sakiet, lūdzu, jūs pazīstat Eviju? Kurš gan viņu nepazīst? Protams, ka pazīst. Jā. Skaidrs. Sakiet, lūdzu, vai jūs zināt, kas viņai garšo vislabāk? Zinu gan, tās ir tomātu maizītes, jo man pašai ļoti garšo. Aha, skaidrs, labi. Ejam tālāk. Dzīvīte, šūpojos tevī. Piepildīt iecerēto, nezaudēt iegūto, atrast meklēto. Urā!
Bet deg ilgi, tu saki. Lai deg, lai uzņemot. Jā, bet tu jau teici, ka neiet. O, labdien! Labdien! Sakiet, lūdzu, vai jūs pazīstat Eviju? Pazīstu gan, jā. Sakiet, varbūt jūs vēlaties viņai kādu novēlējumu pateikt? Jā, no dzimšanas dienā. Dzīvē naudu, seksā baudu, dzimšanas dienā jaunu jaudu. Paldies! Es saku, labāk arī nezināšu. Nu, es jau kā māma neiešu noslēpums visus sīkos stāstīt. Kādu, man liekas, neslikti atceros, tad droši vien daudz. Evijai ir 2 kreisās kājas, un viņa ir robots. Es zinu par Eviju tādu, ko nezinu citi. Es izmantošu tiesības klusēt. Viņi par manīm arī daudz ko zina. Noslēpums paliek noslēpums. Es ieraudzīju vēl vienu cilvēku. Ejam, nāču. Kāds briesmīgs suns. Oi, kāds briesmīgs suns. Atvainojiet, vai jūs pazīstat Eviju? Oi, jā, protams, pazīstu. Varbūt jūs zināt, ko citi nezin, kādu noslēpumu par viņu vai kaut ko tādu. Es tik ļoti daudz zinu par Eviju, ka es pilnīgi nezinu, no kuru galu lai sāku. Domājot par tevīm, ja? Jo jāsāk runāt, ja? Mans vīrs teica, lai runāja īsi un pasaka to, ko pārējie nepasaka, tāpēc izmantošu iespēju un satraukumā. Izmantošu arī lapiņu dažreiz, ieskatīšos tā kā piedod lūdzu mīļā, ja? Neteikšu, cik ļoti burvīga tu esi vai skaista. Tādas otras pasaulē nav. Tāpēc gribu pateikt arī paldies taviem draugiem un radiem par to lielo atsaucību un atbalstu, kādā viņi ar lielu entuziasmu ķērās klāt manu trako ideju realizēšanai. Un man liekas ļoti forši piedzīvojums arī taviem draugiem pateikt un iemūžināt šo sajūtu to tavu 30 gadu jubilejā. Iemetu acis, kas man te bija. Un tātad ar tādu atbalstu un tādiem draugiem noteikti mēs gāzīsim kalnus un, kā krievi saka, luča 100 druzei, aņi 100 rubļei. Tāpēc, mīļā, tev tas viss ir. Mēs tev būsim blakus visu laiku un vienmēr. Un tic man, tavos 80 mēs sēdēsim uz jahtas un baudīsim kokteļus un vartu šampi. Priekā visiem, daudz laimes. Bučas, mīļā, mīlu. Все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения! Любых желаний исполнения и миллион ночей
любых